Es sveicināti iecavā. Šodien lieliski diena, lai atklātu BTA velozīnu. Šeit trasa ir izveidota bērniem, lai uzlabotu viņu spējas braukt pilsētvidē, pārvarēt dažādus šķēršļus, kā arī iemācīties braukt ārpus pilsētas. Man ir liels prieks, ka mums iecavā ir tik aizrautīgi un sportiski bērni, kas sagrib attīstīt savus prasmes un pilnveidot velo iemaņas. Prieks, ka mums ir BTA velozīns. Paldies Velo Iecava, kas nāca ar ideju no BTA puses par šo iekārtu dāvinājumu. Mums no pašvaldības puses savukārt izdevās veiksmīgi rast finansējumu no Interreg Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības programmas 2014–2020. Gadam, un tāpēc arī tas viss bija iespējams. Man ir liels prieks, ka BTA velozīns ir atnācis arī uz Iecavu. Tiekamies Iecavā!